Ko? Ko? Kas tev ir sakāms? Iedēj! Tas nav tā, ka tas izskatās. Viens no stāstiem ir par Irēnu, kura bijusi izsūtījumā. Tagad kundze jau 10 gadus dzīvo veco ļaužu mājā un par iespēju piedalīties šādā izrādē ir priecīga. Man ir jautrība, jo es kādreiz jaunībā arī dziedāju Liepājas klejošā ansamblī. Es stāstu to, kas man tiešām bija, ka es biju Krievijā. Ka es biju Krievijā un dabūju braukt mājās, pamet visu, man meitiņa bija uz rokām. Šī izrāde ir kā sociālais projekts, kurā jaunieši jau mācību gadu sākumā devās pie senioriem uzklausīt viņu dzīves stāsts un vēlāk no tiem radīja scenārijus. Es biju vairāk tā kā, akcents uz tiem jauniešiem, lai viņi tiktu galā ar tiem stāstiem, lai viņus pārvērstu tādās ainās, kuras var spēlēt. Un jā, tas bija diezgan liels izaicinājums arī savienot nu, vienā izrādē. Un beigās tas risinājums bija tāds, ka seniori dzied tās dziesmas, kas viņiem ir tuvas, kas viņiem ir mīļas, kas viņiem varbūt asociējas ar savu dzīvi, ar savu dzīves stāstu. Kad mēs kopā dzīvā tā ar vien. Teju visiem jauniešiem šī bija pirmā aktiermākslas pieredze, un viņi neslēpa satraukumu, bet tajā pašā laikā jutās pārliecināti, jo palīdzēja gan skolotāji, gan arī paši seniori. Tā galvenā doma ir, kad dzīvē cilvēki ir dažādi, un katram ir savs dzīves stāsts, un katram ir priecīgi notikumi un arī bēdīgi notikumi. Es emocijos to, kad viņiem bija grūti bērnības katram tajos laikos. Kad mēs tajā dzīvēm, mums ir vieglākas dzīves nekā viņiem. Viņi izmanto savādākus vārdus, ļoti bieži pārjautāju savam stāstu vadonim, kas tas pie vapaktie pa vārdiem. Bija diezgan viegli, bet atšķirībā ar kuru seņotu runā vairāk, jo daži no viņiem vispār neko neteica, un tad bija vienkārši tāds, tā kā var kaut ko izveidot no tāda, bet daži bija diezgan runātīgi. Pirmizrādi vēroja veco ļaužu mājas iemītnieki, bet gaidāms vēl citas izrādes. Uz tām aicinās jauniešu vecākus, skolēns un skolotājus. Anna Audara, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.